Nu, ko tad mēs darījām šais garajās brīvdienās? Nu, es kopā ar mazmētiņu skatījos Emīlu nedarbus. Fantastiska filma. Un Varim Braslam ir jādod daudz, daudz naudiņas, jo viņš taisa fantastiskas filmas arī šajos laikos. Un viņam ir jādod iespēju. Jo, ja sākam, tad sākam ar bērniem. Un bērfilmas skatoties, nu, arī pieaugušam priecīgs prads un labas sajūtas. Jo mēs taču arī esam bērni, tik mēs sev tādu bijām. Es nerunāšu, man Harijs Liepiņš vienmēr ir bijis mīļākais un labākais aktieris visā Latvijā, un viņš tāds arī bija. Diemžēl nekas nav mūžīgs. Emīla Nedarbos arī Vija Artmana bija topā, un viņai nebija bail izskatīties nesmukai un vecai. Tas ir aktieris. Lai nu kādu laiku ir bijuši, un kādi kungi ir nākuši, un katrs tur saviem kungiem paspēlēja, un gūv kaut kādas labumas, jo cilvēki mēs vienkārši esam tikai cilvēki, un tāpēc nevien arī nevajag nosodīt. Nevajag. Ja jūs jau nezinat, kādi kungi jums nāktu tanī laikā, un ko jūs gūtu, varbūt būtu tādu pašu vēl tā trakāki. Tāpēc veiksim vienam uz otru ar pirku strādīt. Nu, tas Opis, kas trakāks pa datoru, tā arī jauka filma. Un tas ir tas, kas jārāda svētkos. Taisni tas. Jo mums ir talantīgi bērni. Mums ir talantīgi aktieri. Bet Varis Brasla mums Latvijā ir viens vienīgs. Neesmu satikusi viņu tiešraidē, bet es varu teikt, es to cilvēku mīlu. Un mīlu par to viņu padarīto darbu. Par to attieksmi gan pret aktieriem un bērniem. Jo tādai attieksmei būtu jābūt visiem. Bet viss jau nav. Citam vienkārši sakāps galvā. Viņš tā kā tāds mazs kundziņš sēž tu tajā augstākā krēslā. Viņš domā, ka viņš drīkst. Neko viņš nedrīkst. Jo mēs visi esam vienlīdzīgi. Un šajā pasaulē mēs visi atnākam pilnīgi pliki. Un tad, kad tu sāki lūdzu, tas bērns jau to saprot. Bērni visi saprot. Arī tad, kad vēl nerunā. Un šīs bērnu filmas, un tur Emīla nedarbos, tā jaukā mazā meitenīte. Arī ir kļuvusi par režisoru, un arī viņai iznāca laba filma, ja viņai piemērs bija Varis Brasla. Un ar tādiem cilvēkiem mums ir jālapojās. Viņi arī ir cilvēki no tautas. Tādi paši, kā mēs visi citi. Vai ir talants redzēt? Tas ir talants, tam jābūt. Sajust cilvēku. Jā, tas ir talants. Bet tas talants piemīt visiem. Mums tik jātrenējās. Mums ir jāļaujās, nevis jābaidās. Jā, ir reizes, ka mums vilceļas gaisā. Ir reizes, ka mums tirpiņas aiziet līdz pēdām. Bet tas jau nav nekas slikts. Tās ir mūsu sajūtas. Un viņām vajag ļauties. Tikai sliktām lietām nevajag ļauties. Un mums ir jāsaprot, kas ir gaisma, kas ir tumsa, ko mums atnes tumsa un ko mums atnes gaisma. Gaisma mums liek atvērties sirdī un dvēselē. Labi saulē tagad neskaties, lūdzu bez brillēm saulīt kož, un viņa vēl šogad visu gadu būs godīga. Nu, vasara būs tāda, kāda būs. Bet ja jūs kaut ko ļoti vēlaties, jūs tagad varat palūgt. Mans mīļais Dievs, lūdzu, dod manai tautai prātu un atver sirdi. Vairāk šos ar neko lūgt nevajag. Tas jau būs daudz, ja tas notiks ar lielāko daļu cilvēkiem. Un, protams, mēs domāsim katru dienu, no rīta atmostoties, lai tie mūsējie, vienalga, uz kuriem viņi ir aizbraukuši, atrast ceļu uz mājām. Mājas, dzimtene. Tie ļoti nopietni vārdi. Un cik labi, kad ir tā dzimtene un tās mājas, uz ko atgriezties. Jo visur citur ir svešums un svešas zemes. Tāpēc jau Dievs katru tautu ir aizvedis tur, kur viņai pienākās būt. Bet šiem jaunajiem, kas tik ilgi jau ir projām, bija sprīdīšu ceļš.
Un kā mēs atceramies sprīdīti, viņš jau bija prom no mājām, lai saprastu, ka nekur nav tik labi kā mājās. Un nav jau var. Bet par Rīgu vairs slikti nerunāsim. Sarunāts. Es ar kādreiz teicu, man riebas tā Rīga. Piedod man Rīga. Es tā vairs nedarīšu. Tā ir mūsu vienīgā galvaspilsēta. Tā ir mūsējā. Tā ir mūsējā. Un cits mums nav un nebūs. Un tāda, kad mēs to galvaspilsētu izveidosim visu kopā un vēlēsimies, lai viņa būtu, tāda viņa arī būs. Viss ir atkarīgs no mums. Tātad nedusmoties, lūdzu, nešausmināties, bet iepazīt gan savu dzimteni, gan savus mājas jums novēl tagad, šai ļoti skaistajā laikā. Un, protams, mēs varam tikties 4. Mājā Siguldā. Tur ir fantastiski. Jā, tas ir tāds vislatvijas salietis, kad atbrauc igaunis un saka, ai, kādi jūs latvieši esat malači. Un, ja tas nāk no igauņa mutes, tad var lepoties. Mācīsimies lepoties ar tiem cilvēkiem, kas Latviju dara bagātu un laimīgu. Paldies jums par to!